Re, viss ēters ir te! Intervijai kameras priekšā viņš nepiekrīt, jo pēc ievainojuma izārstēšanas sapņo atgriezties savā pulkā un turpināt cīnīties par Ukrainas brīvību. Šāviņu ievainojumi viņam ļoti sāp, bet vēl vairāk sāp par ģimeni, kas gaida mājās savu tēti un uztraucas par to, ka kārtējai operācijai sekos nākamā. Ar vienu no Ukrainas karavīriem, kas pārciet jau vairākas operācijas Latvijā, Rīgas Austrumu slimnīcā, tikās Aikīns. Sniegbaltī apsēja slēpj pilnībā sadragāto Nikolaja kāju. Septiņas operācijas veic Ukrainā, 8. Rīgā. Nikolais lūdz nerādīt viņa seju, lai sargātu gan sevi, gan ģimeni. Karavīru sievām sociālajos tīklos izsakot daudz draudu, un viņu mājās gaida gan sieva, gan bērni. Tas notika pie Izjumas, Harkivas virzienā, netālu no Krievijas. Uzkāpu uz mīnas, man atrāva papēdi. Ukrainā veica daudz operāciju un pateicoties sadarbībai mani atveda šeit un operēja. Stabilizēja stāvokli un man ir daudz labāk. Nikolais nezina, vai tā ir sagadīšanās vai medicīnas palīdzības rīkotāju griba, bet nu viņš ārstējas zemē, kurā piedzima. Ja priehal kak sviena rodina padličica. Atgriezos dzimtenē, jo esmu dzimis Latvijā, Ventspilī. Nodzīvoju te 10 gadus, mani vecāki ir militāristi, aizbraucām uz Ukrainu, 17 gadus biju armijā, tad atvaļinājos. Dzīvoju Polijā un, kad sākās karš, atgriezos Ukrainā, lai aizsargātu savu otro dzimteni. Nikolais atgriezās savā brigādē, motorizētajos kājniekos un karoja tur līdz pat ievainojumam. Lai uzvarētu, mums viss ir, gan drosme, vīrišķība, gan vēlēšanās būt neatkarīgai valstī. Mums trūks tikai ieroču. Mēs vācam naudu trim bairaktariem, bet beigās par to naudu, ko savāca trīs dienu laikā, nopirkām zemes pavadoni. Tas tagad mums palīdz veikt uzņēmumus no gaisa un atrast viņu objektus, ko izmanto karadarbībai. Tagad gultā guļot un gaidot nākamās manipulācijas, Nikolais organizē humānās palīdzības kravas slimnīcām Ukrainā. Mobilā režīmā viss notiek. Man ir draugi, karavīri un civiliem. Mēs no Polijas vedam humāno palīdzību. Palātā viņi ir divi. Arī otrs ir Ukrainā ievainots karavīrs. Autobusā sapazināmies. Jau šeit vairāk runājamies. Visi puiši ir no dažādiem rajoniem. Viens no pilsētas, viens no ciema. Kāds dzīvo tuvu Krievijai. Nav svarīgi, no kurienes kurš ir. Galvenais ir palikt cilvēkiem un palīdzēt viens otram. Es domāju, ka karš turpināsies līdz nākamā gada vidū, bet jau ir panākts lūzuma punkts, pateicoties Savienības valstīm, kas mums palīdz ar tehniku. Vienkārši daudz mirst mierīgi iedzīvotāji. Daudz apšauda infrastruktūru, slimnīcas, lielveikalus, kompleksus. Daudz bērnu ir izveduši uz Krieviju, uz Rostovu. Visiem Ukrainas iedzīvotājiem vēlu mieru, lai esam pa īstam neatkarīgi ne no viena neatkarīga valsts, lai bērni var normāli iet uz skolu, lai mātēm nav jāraud redzot to visu, un visiem, kas mums palīdz, vēlu mieru un labklājību viņu ģimenēm. Kad Nikolais video zvanā sarunājas ar meitiņām, viņš nekad nerāda savu kāju. Tētis jāredz tāds, vesels un stiprs, viņš saka. Aikīns Ivaržupickis, Latvijas televīzija.